Zemeņu saimniecības Blomi saimnieks Valdis atzīst, ka arī pats ir liels zemeņu gardēdis. Un 12 gadu laikā zemeņu audzēšana, lasīšana un tirgošana nav pārstājusi patikt. Katrs gads, protams, nes jaunus izaicinājumus. Un nekad nevarot zināt, kāda raža būs šogad. Bet tas neliedz meklēt aizvien jaunas, interesantas zemeņu šķirnes. Mani sauc Valdis Mielaknis, un mēs šobrīd atrodamies Inčkalna novada Vangažos saimniecība Blomi. Mēs nodarbojamies ar zemeņu audzēšanu. Tā zemeņu audzēšanas ideja man radās jau 90. Gados, kad es biju praksē Austrijā, un tad saimniece, pie kā es strādāju, atveda mani uz, līdzīgi kā tas šeit tagad notikus zemeņu lauku pašiem lasīt zemenes. Tad man tas tā likās, interesanti, ka cilvēki braukt paši salasīt savu. Tad atkal kārtu pamazām šeit sāku ieviest, un tas patīk arī pie mūsu Latvijā šeit. Kad var atbraukt paši salasīt, paēst arī. Kā sākās zemeņu tā raža, tā arī var cilvēki braukt un paši lasīt bez īpašas pieteikšanās, jo ir diezgan daudz zemenes, ko lasīt, tā ka, ka pieteik pagaidām visiem, kas ir atbraukuši, kas grib salasīt. Savas zemenes arī lasam un tirgojam dažādās vietās. Pārsvarā jau tuvāk apkārtne šeit. Vanga, Žinčukalns, Raga, Nādaži, tuvāk apkārtne. Mēs arī stādus audzējam un audzējam tirgojam. Katru gadu iegādās jaunas šķirnes, visādas izmēģina pats, kuras labāk aug, kuras garšīgākas, izturīgākas. Saimniecības nākotnes plānos ietilpst paplašināt zemeņu saimniecību ar jaunām siltumnīcām, lai arī pircējus varētu iepriecināt ar agrējām zemenēm un raža pietiktu visiem. Būsiet mīļi gaidīti zemeņu audzētavā Blomi salasīt un nobaudīt zemenes, kas audzētas vasaras saulē ar mīlestību.